Mike, talk about Fortnite things, you know? Yes. Ooh. Time. I'm not including my AU. Yes! Ну, так все, что ли. Я по ней парашют инвестин, you know? Петикс. Да, как бы участие. Повышите. Найс, найс. Окей, револьвер. Решира. О, да, никуда не надо. О, yes. Tāpēc, ka cilvēki zina, ka vēl ņem pēm. Don't. Nē, es nopēm. Amen. Come on. What the fuck? Atšikarētāji, what the fuck? Yes. Man ir bija čaistiņš. Man ir čestis. Man bandīži ir nejš. O! O! No, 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 no. Bandīži. Yes. Upte? Man ir. Granēdi. Man, man. Tur ir balons. Es ir pakat balonam. Ādā, kā ir. Un kāš. Nice. Un bazooka. Laikam ņem bandage vietā. Ups. Fuck you. Lūk, baigi jautās. Cerams. Es man kaut kā neizdomās atvēl. Ok, īsti pīdzi. Oh, varēšu iedzert. Nē, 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 nē. Give me this. O, un vēlēm. Ko es daru? Jo. Es dzirdēju vēl kāds šobrīd. Kur? What the fuck? Ko es esmu šobrīd darīju? Viņam nevajag, bet man nav kā vietā ņem. Labi nav. Nu, es nusīdušu šajā video, thank you very much, un bye bye.